Zini, ir kaut kas ļoti īpašs. Nu, īpaši tajos brīžos, kad vecāki pēc Rīgbraina seansa saka, piemēram, tādus vārdus, kad mans bērns beidzot guļ. Kā zīdains, vai viņam miegs ir daudz labāks. Viņš rūkoja pirms tam, bet kas ir rādītājs, ka bērns guļ labi? No rīta gulta ir kārtībā. Viņa nav palaks sagriezts uz riņķa. Vai ir, piemēram, vecāki saka, kad viņš ir mierīgāks palicis, vai viņam vieglāk koncentrēties mācībās, viņam daudz, daudz labāk. Un mēs neko neesam labojuši bērnā. Mēs vienkārši ļāvām bērnu smadzenēm pašām savā ziņā atcerēties, kā viņām pašām nonāk līdz šim te optimālajam stāvoklim, lai tie smadzeņu viļņi būtu pēc iespējas tādā sinhronizācijā. Un tagad smadzenes ir mierīgas, protams, arī miegs kļūst mierīgāks, vai precīzāk viņš kļūst dziļāks, kvalitīvāks, pat ja mēs ļoti labi gudam, bet viņš ir labāks kļūst. Un smadzenes nav šajā tā saucamajā pārslodzes režīmā, ka visu laiku viņas ir tā kā on. Un līdz to viņam ir daudz vieglāk atcerēties un arī nonākt līdzsvarā. Un kad smadzenes ir šādā te, mierīgajā, tā es varētu teikt, stāvoklī, vecāki to redz. Viņi to jūt, un arī bērni to jūt. Viņi varbūt nevar to pateikt, bet viņi jūt. Un mums ir prieks par šādiem te, jo iznāk tā, ka ja bērns ir mierīgāks, viņš labāk guļ, tad visa ģimene ielpo. Jo bērnam nav vajadzīgs ne tikai zināšanas, bet arī miers viņam ir vajadzīgs. Un ja smadzenes strādā labāk, tad tieši caur tādu darbību, aktīvu darbību, mācīšanos un pilnveidi, tad viņš šo savu haotisko darbību spēju uzlabot. Tāpēc nav nekas jāstimulē, vienkārši jāļauj viņam pašām dabiski līdzsvaroties. Un Rīgbraina seanss tajā palīdz. Tā kā tiekamies seansos arī ar bērniem. Ar kādu vecumu bērniem mēs strādājam? Es no 2 gadu vecuma strādāju, bet es zinu, kolēģi ir strādājuši ar zīdaiņiem. Un dažreiz man arī atnāk pie durvīm zvans, vai piesaka dēlu, es atveru durvis, un tur stāv 40-gadīgs vīrietis. Viņš arī ir dēls. Tā kā ir dažādi gadījumi. Labi, tiekamies, čau!